Tas ir mazs dzejolīts, kas tika nodrukāts 87. gadā, ja nemaldos avotā, Guntera Godiņa dzejols, un es tā domājot, kā es īsti jutos, es sapratu, ka labāk es nepateikšu. Kā jūti, kā noproti, man labākie nodomi. Man rests par brīvību, man nav par dzīvību. Kā zini, kā saproti, papieri ar karoti, jo tumšāki nomodi, jo gaišāki nodomi. Tas ir pilnīgi precīzi. Tā, es domāju, ka ne tikai es, ka daudz tā jutās, ja? Tie nomodi bija tumši, un tā situācija jau it sevišķi 85. gadā perestroikas sākumā pirmkārt daudz neticēja, ka tas viss ir nopietni, neticēja, ka tas pie kaut kā novedīs, un tad, kad saprata, ka tas ir nopietni, redziet, tad mēs sapratām arī kaut ko citu, ja, kad vienā brīdī mums redakcija bija vienu laiku preses namā un tad Palastu ielā Vecrīgā, un tieši tas bija tas barikāžu laiks, un tad bija skaidrs, ka tajā Palastu ielā var ienākt omonieši un mūs visus pie sienas pielikt. Saprotiet, tā bija tāda milzīga tāda tā precīzāk nevar pateikt, jo tā situācija pat tajā atmodas laikā mēdz to laiku kaut kā glorificēt un tā izskaistināt, vai cik jauki, mēs brīvības elpu sajūtām. Mēs sajūtām to, ka drīkst uzdrīkstēties. Un tie, kas uzdrīkstējās, tie arī kaut ko varēja izdarīt. Jābūt vai nu partijas biedram, ja, vai vismaz komjaunietim. Man izdevās savākt redakciju, kurā manuprāt, neviens nebija komjaunieti. Un partijā bija vienīgi es, ja, jo redaktoram vajadzēja būt partijā, citādi man neviens par redaktoru nebūtu līdzis. Ja. Un man izdevās savākt to redakciju, kur visi bija brīvdomātāji. Viņi nebija absolūti lojāli tai sistēmai, kāda to brīdi bija. Un tikai pateicoties tam, kaut kas arī varēja notikt. Un tāpēc tas žurnāls bija tajā centrāla komitejā katrs numurs gandrīz, un savukārt pēc katras tādas reizes, kad tas žurnāls tomēr kā par brīnumu iznāca, ja, mani sauca uz turieni un teica viens atbildīgs darbinieks, kurš arī šodien ir jā, sveiks un vesels, lai viņam labi klājās. Ja. Un, vārdu sakot, ja, šis darbinieks man teica, ka vai jūs saprotiet, Kļavi, ka nākamais numurs jums var būt pēdējais? Un tā ļoti nopietni. Viņš atradās tā hierarhijā viszemāk, bet tas bija tā laika padomju tā sistēma, ja, kas bija pašā apakšā, ja tam uzdeva tos mēslus strept. Ja. Un viņam vajadzēja mani audzināt. Ja. Pēc katru numuru viņš man izsauc. Viņš teica, kāpēc te ir tas zālītis raksts? Un skujnieks tulkojas, kas jums nav, skujnieks toreiz skaities pa pusē tāds aizliks, kas jums nav cits, kas var tulkot, kas par jauniešu literatūru var rakstīt, kas skujnieks, kur jūs šito Kļavi, vai jūs saprotat, ka jums šitas žurnāls, šitas nākamais numurs var būt pēdējais, ja? Un tad viņš tā saguma, vienreiz tas nebija katru reizi, bet sauca man vismaz reizes 10, ja, tā pirmajā gadā. Un tad viņš tā saguma, vienreiz to es atceros ļoti spoži tā saguma, un viņš teica, vai jūs saprotat, ka šis numurs var jums būt pēdējais? Un tad saguma un teica, un man arī. Viņa teica, ziniet, mums no jums bija bail. Jo mēs to brīdi, tas saistās ar to dadaismu un ar visu, ko es pirmīt teicu, jo mēs to brīdi paši nesaprotām, ko tad drīkst un ko tad nedrīkst. Viņi saka, mums nebija bail ne no literatūras un mākslas, mums nebija bail ne no viena preses izdevuma, jo mēs tos visus kontrolējam. Un pēkšņi nākat jūs un rakstat kaut kādas mati ceļās stāvus, kaut kādas šausmu lietas. Bet bija šī Gorbačova perestroika, ko jūs jau pieminējāt. Ja? Un Pēters savukārt bija palaidis tādu burbuli, kas mums bija ļoti izdevīgs. Bet kam es neticu, ka tas tā bija, ka avots ir radīts speciāli perestroikai, ka tas ir perestroikas žurnāls. Un tas mums ļoti palīdzēja. Tas nostrādāja Jānis Peters. Ja? Būdams liels diplomāts, viņš to tā ļoti gudri izdarīja, un tas nostrādāja. Un viņi te centrāli, ko viņi atšķir un tagad domā, varbūt tagad drīkst. Ja? Varbūt, jā, nē, baisi. Viņi teica, mums bija baisi to lasīt, ja, bet mēs tagad domājam, pēkšņi varbūt var, ja. Mēs iestrekmējām cilvēku domāšanu, un mēs ar to, ko mēs darījām, mēs parādījām, ka drīkst. Un tā bija Andris Neiburgs savukārt ideja, ka lūk, pirmos numurus taisīja Andris Breža, pirmā gadā, pirmajiem 12 numuriem.
Tad atnāca Sarmīte vasarā, 87. gada vasarā atnāca Sarmīte augustā laikam, un tad nākamā gadā, 88. taisīja Sarmīte Māliņa un Sergejs Davidovs, tās kolāžu numurus un tos vākus. Un tad bija Petersons, un tad bija, kas bija Ģelzis, jā, manuprāt. Ģelzis, un tad bija pēdējais Ģelzis. Tas 90. gadā Ģelzis taisīja, man liekas, ka 90. gadā tas žurnāls kļuva labāks, bet mēs jau bijām pazaudējuši daudz lasītāju 89. Bet tas nebija vāku dēļ. Protams, ka teiksim, parakstot šo vāku, vāku, kur ir, tas laikam, Sarmītes taisīts kaut kur rudenī vai pat ne novembra vāks. Grūti man pateikt, vienu mirklīti tas vāks ir reku, jā, bet te jau vairs nevar redzēt, ka tas ir. To vāku, uz kura bija brīvības piemineklis, jā. Skaidrs, ka man roka drebēja, jā. Nebaidās tikai idioti, jā. Protams, ka man bija bail, jā. Bet es atkal nevarēju neparakstīt, jā. Un tad, kad es viņu parakstīju, tad, tas piemineklis 87. Nē, tas ir 88. jau parakstīju. 88. ir tas brīvības pieminekļu vāks. 88. jā. Tad, kad es viņu parakstīju 3 mēnešus pirms žurnāla iznākšanas, jā, tad bija tā, kā bija. Un tur vēl brīvības piemineklis, un sarkanbalts-sarkanais, tas tie karodziņi ir. Un tad jau novembrī tie karogi, un pacēla tos karogus, un tas vairs nebija nekas, jo vienkārši, vajadzēja redzēt drusku tā kā tālāk, bet psiholoģiski jau cilvēkam ir grūti tā saprast, gan jau būs labi, jā. Tas arī bija, ar ko es mierināju sev, gan jau izdosies. Reizēm izdevās, reizēm neizdevās. Tad, kad mēs ielikām Ļeņinu slazdā, kur man ir mīļais Ļeņins slazdā, kaut kur. Kas lūdzu? Utāns tas bija, jā. Kad mēs ielikām Ļeņinu slazdā, jā, tad es esmu aprakstījis, kas notika. Šausmas notika vienkārši, jā. 2 dienas redakcija bombardēja ar zvaniem. Mēs nevarējām pacelt telefonu klausuli, jā. Nevis nevarējām pacelt, jo nevarējām nekam piezvanīt, jo nepārtraukti zvanīja, jā. Darba ļaužu kolektīvi un jūs un fašisti un jūs visus nošaut un jūs, tur krieviski man jāsaka, ko viņi teica, jā. Jūs pie svēto no svētajiem tagad apsmējat, ielikāt. Gunters mēģināja iestāstīt, ka tas ir Gunārs Binde, nevis Ļeņins, jā, bet viņš arī vairāk izskatās pēc Bindes nekā pēc Ļeņina. Un savukārt tas mans joks bija, ka kas krieviski jāsaka, es neļauju pabeigt, jo viņi tur gari plaši, es teicu, мы уже разобрались, виновные расстреляны. Respektīvi, ka mēs tikām galā un vainīgie nošauti, jā.